Otrdienās, 16.10. Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā. Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījuma saspēles vadītāja Lāsma Irša. Raidījuma atkārtojumu klausieties trešdienās, 16.10. Basketbola klubi Jēkabpils atbalsta Jēkabpils pilsētas pašvaldība, LZ Cargo, SIA Jēkabpils PMK, SIA Pata, SIA Miko, SIA Latgran, SIA Baltic Hotel Group un akciju sabiedrība LNK Industries. Labdien, Radio 1 klausītāji un basketbola draugi! Etrā raidījums Bumba grozā. Ciemos pie mums šodien studijā ir Arturs Dušals. Labdien, Artur! Sveiki! Bija arī plānots, ka uz raidījumu ieradīsies Dāvis Gūtmanis, bet Dāvis paralēli darbam basketbola klubā mācās arī Jēkabpils valsts ģimnāzijā un pirms došanās uz Igauniju vēl esot daudz darāmām. Un ar Dāvi ir sarunāts, ka noteikti tiksimies tad nākam otrdien. Nu, ķersimies klāt pie tām spēlēm, pie tās spēles, kas ir bijusi un spēlēm, kas ir gaidāmas šonedēļ, tātad prezvadītajām spēlēm. Pagājušā nedēļā tāda bija viena, basketbola klubs Jēkabpils, jaunās trio, bet Baltijas basketbola līgas sezonas pirmajā spēlē, trešdien 14. oktobrī, ar rezultātu 67-85, savā laukumā piekāpās Prieņu Virštonas Vitautas vienībai no Lietuvas. Iepriekšējā raidījumā jau komandas kapteins Rināls Irziņš teica, ka Vitautas jaunā komanda ir ar meistarīgiem un spēcīgiem spēlētājiem. Vai tev tā arī likās, ka šī komanda ir spēcīgāka? Nu, varbūt ne spēcīgāka, bet nu, viņi pieredzējuši spēlētāji savākušie šogad. Komanda tiešām bija laba, meistarīga. Viņi ir tiešām diezgan spēcīga komanda šogad. Un kā mums pietrūka? Kas bija tas svarīgākais? Grūti tā pateikt, kas pietrūka. Nu. Nezinu, kaut kā mums tā spēle līdz galam vēl neiet šogad, tā kā gribētos pietrūka, kaut kas mums bišķi pietrūka, jā. Treners tagad teica, ka dārzinieki tomēr nav nospēlējuši to tā, kā no viņiem bija gaidīts. Nu, katrs jau mēģina nospēlēt pēc iespējas labāk, ne? Kā diena sanāk, kā diena nesanāk tik labi, bet no ārzemnieki, nu jā. Leģionāri, kā saka leģionāri, no viņi prasa rezultātu, katru maču, katru dienu. Jāpierāda sevi. Varbūt nebija tā veiksmīgākā spēle. Tev pašam 6 punkti, 7 atlēkušās bungas. Kā vērtē savu sniegumu? Nu, noteikti, ka nenospēlēja to labāko spēli. Aizmet metienus daži garām tāds viegls salīdzinoši. Jātrenējās. Tas arī ir tas, kas varbūt visai komandai ir uzdevums šobrīd, kad ir jātrenējās. Vai ir vēl kaut kas cits, kas pietrūkst, lai uzlabotu šobrīd to sniegumu? Nezinu, kas cits jau nepietrūkst. Mēs jau trenējamies katru dienu, divreiz dienā. Varbūt kaut kā līdz galam mums vēl tā, varbūt kaut pārliecība kādam trūkst. Arī komanda no jauna izveidot daudz jaunu spēlētāju šogad. Līdz galam nesaprotamies varbūt vēl. Bet nu, tagad. Domāju, katra spēle būs vien labāk un labāk. Tātad par gaidāmajām spēlēm šajā nedēļā tādas būs veselas trīs. Pirmās divas no tām būs Igaunijā, Baltijas basketbola līgā, tātad pret Tallinas Tehniskās universitātes komandu un Rakveres Tārvas komandu. Bet sestdien 24. oktobrī būs spēle mājās un uzņemsim basketbola klubu Barons LZ. Runājot par abām Baltijas basketbola līgas pretiniecēm, jēkabpilieši ar viņām ir tikušies jau iepriekšējās sezonās. Pagājušā sezonā pret TTU komandu abās spēlēs Jēkabpils izcīnīja uzvaras. Kopumā gan skatoties uz TTU sniegumu pagājušajā sezonā, 12 spēlēs viņi spēja izcīnīt tikai 4 uzvaras, izslēgšanas spēlēm nekvalificējās, un Igaunijas basketbola čempionātā ceturdaļa finālā piekāpās titulētajai komandai Kalev Kramo. Tātad basketbola klubs Jēkabpils un TTU komanda tiksies jau šodien, 18.30. Spēle notiks TTU sporta hallē Igaunijā, un mačiem tiek nodrošināta arī tiešraide, un to nodrošina Delfi TV. Artur, kā vērtē šo šodienas pretinieku un kā gatavojaties spēlē? Vērtēju pretinieks, nu, droši vien, ka viņi ir laba komanda, viņiem ir arī ārzemnieki. Un viņi droši vien spēlē tādu igauņu basketbolu, tādu stilu savus. Gatavamies nopietni, jo gribētu izcīnīt arī Baltijas līgā pirmo uzvaru, tā kā briestam mačam. Interesanti, ka tagad būs divas spēles pēc kārtas. Šodien ir pret TTU, rīdien jau pret Rakveres Tārvām. Atskatoties uz Rakveres Tārvas sniegumu,
Ar viņiem esam tikušies 2013. 2014. Gada sezonā. Pirmais laukumā guvām uzvaru ar 88-60, bet izbraukumā piedzīvojām zaudējumu ar vienu punktu deficītu 73-74. Pagājušā sezonā Rakveres basketbolisti, līdzīgi kā jēkabpilieši, Baltijas basketbola līgā nepārvarēja astotdaļu fināla slieksni, bet Igaunijas basketbola čempionātā Tarvis izcīnīja 4. vietu. Tātad abas komandas tiksies jau rīt, trešdien, 21. Oktobrī, Rakveres sporta zālē Igaunijā, un spēles sākums ir pulksten 19.00. Ko tu zini par šo komandu? Par Rakveri? No Rakverē spēlē divi latvieši basketbolisti. Da viņiem, man liekas, ir leģionāri, vairāki. Viņi ir tāda vidēja līmeņa Igauņa komanda. Viņi var būt līdzīgiem spēkiem, tā kā mēs? Noteikti. Pievērsīsimies Latvijas basketbola līgai. Sestdien, 24. oktobrī, Jēkabpils sporta namā būs spēle pret Barons LZ. Barons LZ, tāpat kā mēs, ir uzvarējuši Latvijas universitāti, bet zaudējumi viņiem ir piedzīvoti pret Valmieru Ordo, Jelgavu un arī debitanti Ogres komandu. Kā tu vērtē Barona komandu šajā sezonā, salīdzinājuši varbūt ar iepriekšējām sezonām? Kā jau vienmēr Barons komplektējās arī tā vairāk sezonas otro pusi, pilnīgi savādā komanda kā sezonas sākumā, bet nu šogad ir izņēmums laikam, jo jau ir jau sezonas sākumā piesaistīti ārzemes spēlētāji. Komanda Barons kā jau vienmēr droši vien, viņiem ir lielas arī ambīcijas, kā arī nav droši vien apmierināt ar sezonas sākumu, kā viņiem ir sākusies. Solēt būt ļoti spraiks mančs sestdien, bet nu mums obligāti savā laukumā saskatītāji priekšā ir jāuzver. Interesanti, ka Baronā bija Armen Šķēlisāti spēlē, bet nu jau atkal ir devies projām. Jā, pāris spēles nospēlēja un laikam beidzas sadarbība ar Baronu. Jā, Barons īstenībā arī pagājušajā sezonā izcēlās ar tādu basketbolistu ar vārdu piesaistīšanu. Varbūt nedaudz aplūkosim arī LBL rezultātu tabulu. Komandas ir aizvadījušas par 4-5 spēlēm. Ventspils pat aizvadījusi 6 spēles ir. Šobrīd pirmajā vietā atrodas Valmiera Ordo ar absolūti 4 uzvarām. Otrajā vietā ir basketbola klubs Ventspils, 5 uzvaras, 1 zaudējums. Tad ir Liepāja Trilbet ar 4 uzvarām un 1 zaudējumu. Tad basketbola klubs Jelgava un Ogris komanda. Abām divām ir pa 2 zaudējumiem un 2 uzvarām. Tad ir Valkas Valgas apvienotā komanda ar 1 uzvaru un 1 zaudējumu. 7. Vietā Jūrmā Fēniks, 2 uzvaras, 3 zaudējumi. Tad ir basketbola klubs Jēkabpils ar 1 uzvaru un 3 zaudējumiem. Aiz mums 9. Vietā ir Barons LZ, jau pieminēto 1 uzvaru un 4 zaudējumiem. Un tad ir VF Rīga, kura šogad vēl nav uzvarējusi, bet ir piedzīvojusi 1 zaudējumu. Un Latvijas universitāte ar 4 piedzīvotiem zaudējumiem. Un sezona ir tikko sākusies un varbūt kaut kādas nelielas iezīmes jau tabulā ir redzamas, bet nu, sezonas laikā viss var mainīties diezgan radikāli. Un noteikti tāds arī būs. Atgādināšu vēlreiz par jautājumiem Dāvim. Kā jau iepriekš teicu, gaidām jūsu jautājumus mūsu komandas jaunieguvumam Dāvim Gūtmanim. Un pagājušajā solīju, ka balvā būs vienam no jautājumu iesniedzējiem basketbola klubi Jēkabpils suvenīri, bet šoreiz jau varu piedāvāt klāt vēl kādu vērtīgu balvu. Un tas ir ielūgums divām personām uz Latvijas Nacionālā baleta trupas izrādē Marijas sapņas un Tango Plus, kas notiks 1. Novembrī pulksten 17.00 Krustpils kultūras namā. Un man šeit stāv rakstīts, ka horeogrāfiski un sižetiski spilgtās viencēlienu izrādes neatstās vienaldzīgu nevienu. Inteliģents humors, emocionāls spriedze un neviltota kaislība ir atslēga uz ikvienu skatītāju sirdi. Un to kā 1. Novembrī basketbola klubam Jēkabpils nav neviena spēle, tad droši sūtiet jautājumus Dāvim un kāds no jums? Noteikti iegūs balvā gan basketbola Jēkabpils suvenīrus, gan arī šo ielūgumu divām personām uz baleta trupas izrādēm. Artur, kādas tev ir attiecības ar tādām klasiskām vērtībām kā balets un opera? Diezgan maz sliktas attiecības, man ar viņām ir nekāds īpašais baleta cienītājs, jāatzīst. Un opera arī īpaši man nesaista. Bet mūzika kā tāda taču tev patīk? Mūzika, jā. Savādāk žandri. Kādas ir tev mīļāk izpildītā vai dziesmas, vai kas tev vairāk patīk? Man patīk. Pēc tam patīk visu veidu mūziku, gan latviešu, krievu, arī, jā, protams, amerikāņu. Klausās visu veidu mūzikas. Nav īpašās iecīnītas žandras, pēc noskaņojuma, jāatzīst. Vienu dienu gribētu paklausīties latviešu, tad varbūt citu dienu krievus, tad amerikāņu un tā.
diezgan daudz sanāk pavadīt laiku mašīnā, vai ir kaut kāda iemīļota mūzika, kas skan mašīnā, vai tikai un vienīgi, piemēram? Nu, man patīk paklausīties radio mašīnā, kas skan par radio tēmu, arī to arī klausot. Kādu dziesmu tu gribētu dzirdēt pēc šī raidījuma pirmo? Nezinu. Tā jāpasaka dziesmu, tad es nezinu. Kaut kādu latviešu. Latviešu tam arī. Jā, šodien ir tāds noskaņojums, ka varētu paklausīties latviešu. Labi, pēc raidījuma noteikti būs kāda latviešu dziesma, un raidījuma noslēgumā tātad vēlreiz atgādināšu, ka šodien spēle pret TTU spēle ir izbraukumā, sākums pulksten 18.30, un spēles tiešraidi varat skatīties Delfī TV. Rītdien jau nākamā spēle, kas arī notiks izbraukumā, pretiniekos Tārvas, un sākums pulksten 19.00. Bet visiem vietējiem faniem par prieku, nākamā mājas spēle būs Latvijas basketbola līgas ietveros jau sestdien, 24. oktobrī, sākums ar 17.00 un pretiniekos Barons LD. Paldies, ka klausāties, paldies Artur, ka atnāci un visu labu, atā! Visu labu! Otrdienās, pulksten 16.10, Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā! Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījuma saspēles vadītāja Lāsma Irša. Raidījuma atkārtojumu klausieties trešdienās, pulksten 11.10. Basketbola klubi Jēkabpils atbalsta Jēkabpils pilsētas pašvaldība, LZ Cargo, SIA Jēkabpils PMK, SIA Pata, SIA Miko, SIA Latgran, SIA Baltic Hotel Group un akciju sabiedrība LNK Industries.